cik man zināms, sievietēm patīk vīriešu formas tērpos. Diez vai kapteiņiem arī ir kādas modas tendences? Imidža skola Unastyle. Valsts izglītības un zinātnes ministrijas akreditētas tālāk izglītības programmas. Moto – profesionālisms no profesionāļiem. Viesojamies Imidža skolā Unastyle tieši ieskaitas laikā. Šeit tiek gatavoti jaunie profesionāļi, stilistu, frizieru un vizāžistu specialitātēs. Pēc mācību beigšanas audzēkņi izvēlas turpināt mācības citās skolas programmās. Mūsu skolas lielākais pluss tiešām ir tas, ka mums ir iespēja audzēkņiem piedāvāt praksi visdažādākajās vietās. Mums ir iespēja viņus sūtīt gan uz žurnāliem, uz dažādām fotosesijām. Viņi iet, ir daudz dažādi lielie koncerti, ir modes skatas, ir dažādi televīzijas projekti. Meitenes strādā teātros, seriālos, operā. Tā kā tas ir tāds labs pārbaudījums viņām pašām, iepazīt sevi, iepazīt reālo darbu. Un daudz arī, teiksim, šajās te, praksēs iegūst jau savu nākamo darbu, jo daudz darbu devēja paskatoties, kā mūsu audzēkņi strādā, viņi labprāt arī viņiem pēc tam piedāvā šos darbus. Viena no audzēknēm, Beāte Kudiņa, pēc skolas beigšanas jau 3 gadus veiksmīgi darbojas kā vizāžiste. Vēloties paplašināt savu redzesloku, viņa izvēlējās mācības turpināt. Jebkur, kur es arī aizēju arī pie kādiem jau zināmākiem cilvēkiem savienībām strādāt, viņa es pasaku, ka es nāku no UNAS skolas, tad cilvēki uzreiz saka, vai mierīgas ir. Tā kā principā UNA ar savu darbu un mīlestību pret savu darbu ir izcīnījis šo popularitāti. Starp Imidža skolas beidzējiem ir arī pašmāju slavenības – dziedātājas Dženī Mei un Kristīne Zahārova. Man ir liels prieks, ka es māku ne tikai vienā mazā jomņā, vakara meikupiņa vai kā, bet ka es izmācījos visu, jo šī mirklī var tā pamatīgi eksperimentēt arī uz skatuves un nebaidīties, izskatīties kaut kā savādāk. Imidža skolā darbojas arī studija, kurā strādā augsti kvalificēti meistari. Mēs aicinām arī pavasarī un vasarā savus klientus gan uz vizūrām, gan uz meikupiem, gan uz stila veidošanu. Mums šeit notiek fotosesijas, pārvērtības. Un arī mācības notiek visu vasaru, un, protams, tie, kam patīk šī radošā gaisotne, interesants, fantāzijas pilns darbs, tad 30. maijā, 2012. mums ir atvērto durvu diena, kur mēs gaidām visus potenciālos mūsu audzēkņus, interesentus, kas varēs iepazīties ar visām mūsu mācību programmām, iepazīties ar audzēkņiem, viņu darbiem, ar pasniedzējiem, uzzināt visus interesējošos jautājumus. Nu, katrā ziņā varēs izvērtēt, vai viņi šajā vidē grib būt, grib atrasties un šajā brīnišķīgajā darbā strādāt. Laipni lūdzam!